Re, viss ēters ir te! Latvijas televīzijā tapusi dokumentālā filma Sapnis par valsti prezidents. Tā noslēdz sēriju par valsts izveides laiku pirms 100 gadiem. Iepriekš stāstījām par Satversmes tapšanu un pirmā Saeimas ievēlēšanu. Un pēdējā trešā daļa par to, kā izlēma, ka Latvijā būs prezidents un kādi bija pirmskara valsts prezidenti. Pirms rāda ētrā šokar 19.30 pirms panorāmas. Pats pirmais jātmiņa neviļ bija Čaksts Zverests stājoties prezidenta amatā. Jā, re, kur ir 22. Gada 7. Novembrī. Šodien pulksten 12. Ir Latvijas Republikas satversmes spēkā stāšanos. Esmu stājies pie valsts prezidenta pienākuma izpildīšanas. Un lūk Čaksts paraksts. Baidījās, lai nebūtu vēl viens keizars, kurš atlaiž vai padzina parlamentu, kā to darīja Krievijas imperators. Un šis kompromiss faktiski izpaudās tajā, kā mēs šodien to redzam. Tātad. Prezidents ir, bet viņu ievēl parlaments. Ka viņš tika ievēlēts kā prezidents, viņam piedāvāja Rundāls pili kā rezidents, nu, kur pieņems, ka smalkos viesus vasarā un tā. Un viņš bija ļoti sirsnīgi smējies par to un teica, mīļie cilvēki, man taču ir auči. Ja kāds grib braukt ciemos, lai brauc uz aučiem sienu pļautu, piemēram. Viņš gribēja turpināt to labo darbu, ko Jānis Čaks, kā pirmais valsts prezidents, bija iesācis. Un tas, ka viņi ap divi bija kolēģi, bija kopā strādājuši, man liekas, ka Zemgals arī labi saprat, kas bija tā vīzija Čaks galvā. LTV ziņu dienesta dokumentālā stāsta Sapnis par valsti, trešā daļa – prezidents. Ceturtdien, 1. decembrī, 7:30 vakarā, LTV 1.